Valsts policijas reformas turpinās ar pārmaiņām Kurzemē. No 1. februāra 5 policijas iecirkņu vietā būs 2 – Ziemeļkurzemes un Dienvidkurzemes iecirkņi. Uzaicinot vairākus ekspertus no kaimiņu valstīm, no Igaunijas, no Somijas, no Norvēģijas, tika veikts tāds izvērtējums, lai saprastu, kā strādā valsts policija, vai tas līdzinājās darba organizācijas modelis ir tā teikt atbilstošai situācijai un vai esam gan efektīvi. Analizējot šos secinājumus, sapratām to, ka mēs strādājam jau tādā pēcpadomju darba organizācijas modelī, kas nav īsti atbilstoši mūsdienas Eiropas policijas prasībām. Turpmāk Dienvidkurzemes pārvalde gādās par Liepājas un Saldus teritorijām, bet Ziemeļkurzemes policijas pārvalde par Ventspili, Talsiem un Kuldīgu. Tas būs izaicinājums, jo Ventspilī bāzētāja pārvaldē būs pārziņā plašas teritorijas, no Jūrkalnas līdz pat Kolkasragam. Tātad šie vēsturiskie kārtības policija, krimināla policija, šie nosaukumi mums pazūda tieši tāpat tās satiksmes uzraudzības rota, ko mēs saucam vienkāršiem vārdiem pa ceļu policiju. Šādi termini visi tiek izslēgti. Tagad ir reaģēšanas bloks un izmeklēšanas bloks. Policija fokusēšoties uz trim virzieniem, kas ir reaģēšana, izmeklēšana un prevencija. Nav vairs atsevišķa ceļu policija vai patruļdienests, bet gan viena ātrās reaģēšanas vienība, kas salīdzinoši maz uzturas telpās, bet daudz ielās, kur palīdzēs vismodernākās tehnoloģijas, kas atpazīst pārkāpumus. Mēs skatāmies, izmantojam priekšējo kameru, bet jau sistēma, jau kurā laikā brīdinās, ja mums aiz muguras būs pārkāpējs vai tomēr sānos būs pārkāpējs, viņš uzreiz mums izmetīs brīdinājumu šeit. Ja? Reaģējošiem policistiem būs jābūt ļoti kompetentiem, jo negaidot vēl citus kolēģus, viņi būs tie, kas reaģēs uz ceļu satiksmes notikumiem, sabiedriskās kārtības pārkāpumiem, sadzīves konfliktiem vai krimināla pārkāpumiem. Tādēļ Ansis Zanders uzsver, ka ekipāžs tiek veidots no labi izglītotiem profesionāļiem ar augstāko izglītību, kas spēj pieņemt lēmumus notikumu vietā. Tās vēsturiskās vietas viss tiek saglabātas, tātad gan Ventspilī, gan Kuldīgā, gan Talsos, jebkurš iedzīvotājs var vērsties esošajās, teiksim, šīs iecirkņu telpās, tur būs pieejama palīdzība, pieejama informācija. 1. martā pārmaiņas skars arī Latgales pārvalde, un noslēgumā tās tiks ieviests arī Rīgas pārvaldē. Paredzēts, ka policijas reorganizācija noslēgsies šogad vasarā. Jāpiebilst, ka tieši februārī policisti saņems pirmās piemaksas pieaugas, kas stājas spēkā no 1. janvāra. Gonda Purniece, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.